Šajā raidījumā uzsāksim sižetu sēriju par Eiropas Savienības atbalstītiem projektiem Latvijā. Šoreiz apskatīsim veselības aprūpes sfēru. Jēkabpils reģionālā slimnīca tā savu nosaukumu ieguva tikai šogad. Projekta ietvaros notika stacionārās veselības aprūpes infrastruktūras uzlabošana, uzlabojot veselības aprūpes pakalpojumu kvalitāti un paaugstinot izmaksu efektivitāti. Šis projekts izvērsts 3 ēkās. Tas ir slimnīcas galvenajā 5-stāvu korpusā, diagnostikas korpusā, slimnīcas ambulatorijā daļā, tajā sadaļā, kur atrodas tuberkulozes un pirmā terapijas nodaļa, un atsevišķā ēkā, kurā atrodas uroloģijas un otrā terapijas nodaļa. Nodaļās ir nomainītas visas inženiertehniskās komunikācijas. Nākotnē plānots papildināt pakalpojumu klāstu ar nefroloģisko palīdzību, ar jaunudienas stacionāru un jaunizveidotu infekcijas slimību nodaļu. Aknīstē projekta ietvaros notika ambulatorās veselības aprūpes infrastruktūras uzlabošana Aknīstes veselības un sociālās aprūpes centrā. Dienas stacionāru izremontējām, tad tas pie ambulatoras daļas pieder, jā. Un iekārtas nopirkam dienas stacionārām, gultas, naktskapīši, izremontējam koridoru un visādas sanmezglus. Kā arī ir veikta neatliekamās palīdzības dienesta operatīvā medicīniskā transporta garāžas rekonstrukcija. Varēs dienas stacionāru ārstēties. Nevajadzēs braukt uz Jēkabpili. Viņi pat var to saņemt visu medicīnas palīdzību tepat uz vietas. Pateicoties realizētajam projektam, ir uzlabojušies arī paša personāla darba apstākļi. Vieglāk strādāt, vieglāk sakopt. Cik lielu teritoriju apkalpo Aknīstes veselības un sociālās aprūpes centrs? Patreiz mums ir tikai Aknīstes novads, Gārsenes pagasts un Asaras pagasts. Es gribētu pateikt liels paldies mūsu Aknīstes novada pašvaldībai, kurā atbalstīja tiešām to projektu un deva līdzfinansējumu. Savādāk mums bez novada, no Aknīstes novada pašvaldības nevarētu realizēt to projektu. Projekta ietvaros notika arī aprūpes infrastruktūras uzlabošana SIA rehabilitācijas centra Stērvete. Tika veikta ergoterapijas kabineta rekonstrukcija un renovācija un vestibula renovācija. Līdzekļi tika ieguldīti ar mērķi, lai uzlabotu ambulatorās veselības aprūpes pakalpojumu sniegšanu rehabilitācijas centrā, pārprofilējot centru no stacionārā pakalpojumu sniegšanas uz ambulatoro pakalpojumu sniegšanu. Ir arī ergoterapijas kabineta rekonstrukcijas gaitā iegādāts viss nepieciešams aprīkojums klientu aprūpei un nodrošināt automātiskā ieeja centrā slimniekiem ar dažādām apgrūtinājuma veselības pakāpēm. Rehabilitācijā vispār viena no ārstniecības metodēm ir ergoterapija, ja, kuras galvenā nozīme ir veicināt individa veselību un neatkarību jebkuros dzīves apstākļos. Tā ļoti īsa, viena no visīsākām definīcijām. Tas nozīmē to, ka dažādu saslimšanu un traumu rezultātā cilvēkam var iestāties funkcionēšanas traucējumi dažādos līmeņos. Šī ergoterapija arī galvenokārt tad ir vērsta uz to, lai indivīds varētu visas šīs ikdienas aktivitātes veikt tādā pašā līmenī kā līdz šim. Skrīveros projekta ietvaros notiks jauna dienas aprūpes centra izveide. Ir nobriedusi situācija, kad ir nepieciešams kaut kur cilvēkiem pulcēties, kur varētu sanākt kopā, kur varētu apgūt jaunas iemaņas, kur varētu ziemas laikā kaut vai siltumā sanākt kopā. Tāpēc nobried doma izveidot sociālo dienas aprūpes centru. Un šī doma nobried tik tālu, ka šeit, Skrīveros, Ziedugravās, tas ir Ziedugravu ciemā, Skrīveru novadā, taps jauns dienas aprūpes centrs. Laipni lūgti visi iedzīvotāji, bet pamatos, kā tas nosaukums saka, tas ir tā ļaužu grupa, kuriem nepieciešama šī sociālā aprūpe, sociālā palīdzība. Grūtdieņiem gan no mazām dienām, no skolas vecuma bērniem, līdz pat pensijas vecumam. Līdz ar to skolas laikā, piemēram, rīta pusē varētu vairāk pulcēties pensijas vecuma ļaudis. Vakar pusē pēc skolas varētu būt jaunieši. Dobelē uzsvars ir likts uz novada ģimeņu atbalsta centra attīstību. Tā kā mūsu galvenais akcents tiek likts ģimenēm ar bērniem, tad arī šajā projektā mums ir ietvērts tādas aktivitātes kā vecāku apmācību grupu nodarbības. Un šīs nodarbības mums notiek 3 programmās. Tas ir
uzvedības korekcijas programma, otra apmācība programma ir bērnu emocionālā audzināšana, un trešā apmācība programma ir jaunajām māmiņām, ģimenītei, kurām bērniņi ir līdz 1 gadu vecumam. Jelgavā notiek projekts Sociālās dzīvojamās mājas siltumnoturības uzlabošanas pasākumi. Projekta mērķis ir energoefektivitātes paaugstināšana Jelgavas pilsētas pašvaldības sociālajā dzīvojamā mājā Pulkoža Oskara Kalpakielā 9 Jelgavā, realizējot siltumnoturības uzlabošanas pasākumus un tādējādi panākot siltumenerģijas patēriņa samazinājumu un ēkas kvalitātes un telpu mikroklimata paaugstināšanu.